Thank you, Jesus! Hello, I love you, won't you tell me your name? Es labprāt nosaukšu savu vārdu – Natālija, un mans bankas konts ir LV21 haba 0439. Ar jums kopā ir paldies, Jēzu! Jūs mūs varat noīrēt uz kāzām, bērēm, hanuku un kristībām, bet arī seksam pa telefonu, kurā piedalās tikai mūsu scenārists. Mūsu darba laiks ir no 10 vakarā līdz 6 no rīta. Hai, kas tev mugurā? Thank you, Jesus! Arhipīskopa Vanaga nokaitina izsauksmes vārda Jēziņa lietošana. Viņš aicina teleseriālu tulkojumos vārdu Jēziņa aizstāt ar Muhamediņu. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka bieži vien šit tiek tulkots kā Jēziņa. Savus vārdus viņš pamato ar to, ka tas pārkāpj otro bausli. Ņemot vērā mūsu bloga nosaukumu, laikam mums nebūtu jāsaka tas, ka mēs nezinām, kas ir rakstīts otrajā bauslī. Viņš aicina vārdu šit aizvietot ar Muhamediņu. Es domāju, ka mēs nebūtu tie, kuriem būtu jābaidās no islāmistu uzbrukumiem par praviešu aizvainošanu. Es ceru, ka jaunie mucinieki iedzīvotāji vēl neprot latviešu valodu. Silence! I kill you! Ok, vienmēr atradīsies tādi cilvēki, kuri apvainosies par šādu tēmu, un būs tādi, kuriem vispār viss nepatiks. Kādu vārdu, lai mēs neliktu, viņam tas nepatiks. Bet paskatīsimies uz tādu istabu, kurā ir savākušies tie cilvēki, kuriem tas interesē. Thank you, Jesus! Prezidents Vējons vēl nenosauc premjera amata kandidātu. Mēs jau kā īstas fangas iepriekšējā video paredzējām, ka kritīs valdība. Kaut gan tas bija tik ļoti milzīgs pārsteigums. Īstenībā tas nebija pārsteigums, ka to varēja redzēt pat Stīvijs Vondars. Kas gan tagad ieņems jaunā premjera krēslu, kad Sokrāts ir atkāpies? O, es gribēju teikt straujuma. Starp citu, man jau tagad sāk jūgt, kam pieder teiciens, es zinu tikai to, ka es nezinu neko. Wow, mēs uztaisījām pirmo intelektuālo joku. Par to, kas kļūst nākamais premjerministrs, mūsu iekšējais Nostradamus vēl klusē, bet izskatās, ka Nostradamus, kas ir Vējonim, gan nē, jo virsrakstā ir minēts, ka viņš it kā jau zinot, kas būs, Naura netraucē man runāt, kad es runāju ar cilvēkiem, kas skatās manu šovu, mūsu visu šovu, mūsu tautas šovu. Tātad Vējonis jau zina, kas būs nākamais kandidāts, bet mums savai tautai viņš to vēl negrib teikt. Ai, cipā, tu zini, ja mēs ne? Piedāvājam jums dažus veidus, kā tiks izvēlēts mūsu nākamais premjerministrs vai ministrē. Oliņ, boliņ, āboltiņa. Es patiešām esmu vienīgā kandidāta. Nu, ja vienīgā, tad es piekritīšu. Es arī varētu. Patiešām vienīgā. Kategorijā premjerministrs ir nominēti Rihards Kazlovskis, Edgars Rinkēvičs, Solvita Āboltiņa. Uzvarētājs ir... Mēs nezinām. Nezinām. Thank you, Jesus! Ukrainas parlamentā notika kautiņš un bezspridzels. Ukrainā piekdien izcēlies kautiņš, kurā tiešā nozīmē Arseniju Jaceņuku mēģināja iznest no tribīnes, bet neiznesa. Šeit tev demokrātija, šeit tev rekur demokrātija. Pirms kautiņa deputāts no Petro Porošenko frakcijas Oļegs Barna bija atnācis uz tribīnu, kurā uzstājās Jaceņuks un gribēja viņu nonest, uzdāvinot viņam rozes, kas bija pārsietas ar melnu lenti. Mēs esam šokā. Mēs nesaprotam, kā tas notika. Kas pirms dāvināšanas neizņem puķus no papīra? Man šķiet, ka pat tiešām kāds norausies, ka šis video ir nonācis internetā. Pirmais cīņas kluba noteikums – nevienam nestāstiet par cīņas klubu. Vispār šķiet, ka Ukrainā ir tikai 3 likumi. Pirmais – nekad nestāstīt par ciņām parlamentā. Ja tu zodz gāzi, nevienam par to nestāsti. Ja Krimā pēkšņi pazūd elektrība, tu par to neko nezini. Iespējams, ka tas ir labākais Harlem Shake video, ko esam redzējuši. Con los terroristas. They do the Harlem Shake. Kas tikai nenotiek Ukrainā. Iedomājieties, tur pat Darts Vēders kandidē prezidenta vēlēšanās. Nē, nu pilnīgi nopietni, viņam pasē rakstīts Darts Vēders Aleksēvičs. Mēs nejokojam. Te pašā laikā policisti apcietina Čubaka par to, ka viņš ir novietojis savu automobīli nepareizā vietā. Pasakiet, kāpēc mūsu Čubaka vēl nav apturēta?
Varbūt jaunā Zvaigžņu kara filma nemaz nav vienkārša filma, bet gan priekšvēlēšanas rullītes 2 stundu garumā. Starp citu, Čubaka tiek latviskots kā zelēklis, bet par to es nesākšu tagad jums stāstīt. Tas būs jau cits stāsts, varbūt kaut kad citā reizē, gadā, gadsimtā. Tas ir pilnīgs murks. Gan tas, kā viņš tiek latviskots, gan to, ko es runāju. Thank you, Jesus! Gribam pateikt jums liels paldies par jūsu atbildēm, ko jūs sniedzāt mūsu iepriekšējā video, un šeit ir labākie komentāri. Mūsu šīs nedēļas jautājums, par ko strādās Straujuma, kad viņa pametīja savu premjerministri kabinetu? Par ko viņa kļūs? Par ko viņa strādās? Lūdzu, savu atbildi, viedokli sniedz tur komentāros. Tātad šeiro laikā mūsu video YouTube'ā, spied like, Facebookā šeiro un arī ielaiko, un Twitterī un draugos LV arī dara tieši to pašu. Atā! Thank you, Jesus!